Gaisa temperatūra Latvijā viena mīnus viens plus 4 grādi, vietām nu jau gaisa iesils līdz plus 5 grādiem. Mākoņu debesīs šajā rītā gana daudz, vietām arī nedaudz līst, pūš lēns vējš, un līdz ar to valsts centrālajā un valsts austrumu daļā daudz vietu izveidojusies bieza migla, kas var apgrūtināt braukšanu. Dienas laikā mākoņi daudz vietu atnesīs īslaicīgus nokrišņus, pārsvarā tas būs lietus, pastāv risks, ka vietām sagaidām arī krūsa. Bet šodien gaiss iesils līdz plus 6, plus 11 grādiem, nedaudz vēsāks būs piekrastē. Galvaspilsētā maksimālā gaisa temperatūra šodien ap plus 8, plus 9 grādiem, bet rīta stundas arī vēl gana pelēcīgas un vēsas. Un jārēķinās, ka, lai arī mākoņu debesīs būs daudz, nokrišņu iespējamību galvaspilsētā šodien ir pavisam neliela. Un turpmākajās dienās Latvijā gaisa temperatūra turpinās pazemināties naktīs. Lielā daļā valsts ir gaidāms neliels sals temperatūra no mīnus 2 līdz plus 2 grādiem, bet rīt dienā 1 plus 2 plus 8 grādi jārēķinās gan ar lietu, gan slapju sniegu un arī sestdien ļoti līdzīgi dienā nebūs siltāks par plus 3, plus 9 grādiem. Bet jaunākās prognozes liecina, ka nākamā nedēļa iesāksies ar gana dinamiskiem laikapstākļiem. Pie mums tos iet noteikti ciklonu darbību, līdz ar to ir gaidāms gan brāzmaiņas vējš, gan lietus un sniegs. Arī dienas kļūs vēl vēsākas un jaunedēļa nebūs siltāks par plus 1, plus 5 grādiem. Autovadītājiem, kuri jau nomainījuši ziemas riepas pret vasaras riepām, būs jābūt uzmanīgākiem, jo nav izslēgts, ka vietām zem balt var noklāt neliels sniegs. Kārtiņa. Šobrīd laikaziņās man tas viss un turpinām ar citām aktualitātēm.